Rīgā divas dienas norisināsies starptautiska stratēģiskajai komunikācijai veltīta konference Riga Stratcom Dialogue. Tas mērķis ir veicināt dialogu valsts pārvaldes, militārā sektora, arī akadēmiskās vides un privātā sektora pārstāvju vidū, lai stiprinātu alianses un tās partneru stratēģiskās komunikācijas spējas. Diskusija centrā būšot arī Krievijas izvērstais karš Ukrainā norises informācijas telpā. Arī izmaiņas globālās sabiedrības uztverē par militāro spēju veicināšanu. Šorīt pie mums viesos NATO stratēģiskās komunikācijas izcilības centra direktors Jānis Sārts. Labrīt. Labrīt. Pirms mēs pievēršamies Rīgas Stratkom dialogu, tomēr mēs gribētu īsti atgriezties vēl pie vakardienas norisiem Ukrainā. Pie kolēģis gan vakar šeit arī jau runājāt par to, bet jā, Kahovkas, Hess, Dambjas spridzināšana, iespējamā spridzināšana, droši vien, ka jāsaka, nosaukt par kārtīvu terorismu aktu, par kara noziegumu, par Krievijas afekta stāvokli, dažādus epitetus esam dzirdējuši, bet vai ir kāda jauna informācija par notikušo, jo es saprotu līdz galam precīzu datu, arī tā skaitā ASV pusē, kas tā atturīgāk komentāros nav bijis par to, ka tas ir tiešām un precīzi Krievijas puses veikts terorakts. Tātad pirmais, jā, tā teritorija, kur tas viss ir noticis pilnā Krievijas kontrolē, un attiecīgi, nu, arī skatoties uz apstākļiem, kā tur ir viss ir aplūdis, nu, ļoti grūti, pat, nu, vizuāli, ja mēs skatāmies no atkal to avotu, tā teikt, datiem, tur jau nevar redzēt vairs, kas tur apakšā ir noticis, droši vien arī lielāko daļu būs aizskalojis ūdens. Līdz ar to, nu, tas, ko es gribētu teikt, tur ir jājautā cilvēkiem, kas, nu, pietiekam, netālu, teiksim, 10 km, 15 km rādījusā dzīvo, viņi dzirdēja sprādzienu. Manuprāt, tā ļoti vienkārša lieta, kas tad var apstiprināt to, vai tas ir bijis ar sprādzienu saistīts. Ja tas ir ar sprādzienu, tad nu, es ļoti, teiksim, ir diezgan daudz informācijas par to, ka tas dāmas ir bijis mīnēts, kas ir būtu pilnīgi loģiski no militārās loģikas viedokļa. Un vienīgais, kas liek šaubīties, ir tas laiks un tā Krievijas karaspēka pati nesagatavotība šādai notikuma attīstībai. Līdz ar to, kāpēc tas ir uzsprādzis, tur ir nu, negadījums var būt, tur var būt, nu, kā mēs zinām, alkohola lietošana mērķis notik Krievijas armijā, kur nu, arī visādas muļķības mērķi cilvēki darīt. Varbūt arī ir bijusi informācija, ka Ukraiņi uzbrūk, nu, kur es domāju, tas iespējamais scenārijs, kad bija plānot šādu soli veikt, un kāds pasteidzies. Nu, tur ir vairākas versijas, bet es joprojām slēgtos vairāk uz to, ka tas ir visticamāk tomēr sprādziena rezultāts, nevis nu, tāda pakāpeniska dambja. Drupšana. Drupšana, jā, nu, kas man liekas šobrīd. Nu, mazāk ticams scenārijs. Vai šobrīd var prognozēt, kā tas un vai vispār ietekmēs būtiski kara gaitu? Nu, kara gaitu nē, bet nu, konkrētās ofensīvas gaitu noteikti. Pirmkārt, Krievija pazaudīs savu aizsardzības līniju, kas bija izveidota pie Ņepras upes no vienas puses, no otras puses, vismaz 2-3 nedēļas tur nekāda militāra kustība nevarēs būt, jo vienkārši viss ir aplūdis. Un trešā lieta, tas maina to situāciju, kas ir virs dāmbi, tur, kur bija milzīga ūdens masas, tagad būs tikai vienkārši parasta upe. Ja? Un līdz ar to tur arī ir izmaiņas. Nu, tad skatīsimies, kā tur Ukraiņi vai Krievi reaģēs uz šo situāciju, bet tas maina, teiksim, to taktisko operatīvo situāciju, bet kara gaitu tādā lielā skatījumā, nu, tas, protams, neietekmēs. Geogrāfiski karti nedaudz citādāk tas pārzīmē attiecībā uz ūdens ceļiem, pavisam noteikti. Par konferenci runājot, tiešām visvairāk gaidītais strateģiskās komunikācijas notikums šogad, kā tas ir pieteikts, vairāk nekā 600 dalībnieku, 33 valstis pārstāvētas. Varbūt sākumā iedrīkst lūgt tad īsu strateģiskās komunikācijas definīciju, varbūt atgādiniet, jo kāds varbūt, nu tā jokojot, var domāt, ka strateģiska informācija, teiksim, ko tu sievai pasaki ar draugiem ejot uz tikšanos, nu piemēram, arī strateģiski varbūt. Bet tas arī ir strateģiski tieši tā. Bet jā, kādā Nē, mēs tad runājam šīs konferences griezumā Stratcom. Nu, NATO ir atsevišķa disciplīna strateģiskā komunikācija, kas principā pēc būtības nozīmē visu komunikācijas veidu, un tātad ne tikai to, ko cilvēki runā vai rāda, bet arī tas, ko nolēmi darīt, piemēram, militārie spēki, kā tas komunicē attiecīgām auditorijām,
un kā to izmantot, lai panāktu nepieciešamos izmaiņas cilvēku rīcībā, nu, tādos veidos un formās, kā, piemēram, mēs gribam, ja, nu, teiksim, ņemot Ukrainas kara kontekstu, kā nu, radīt šo te kompleksu kopumu ar komunikāciju, ar informācijas pasniegšanu, ar reālām militārām darbībām, lai Krievi aiziet no Ukrainas. Ja? Un kāpēc tas ir svarīgi? Kā mēs redzam arī Ukrainā, karš jau pamatā notiek prātā. Un tā pamata cīņa starp divām gribām. Un, principā, strateģiskās komunikācijas joma ir tā, kur mēģina veidot vai nu savu gribu un aizstāvēt un attiecību drupināt tos otras puses gribu. Jā, nu, gan tas, ko mēs redzam no Krievijas propagandas kanāliem, ka joprojām ārkārtīgi jaudīgi tie, protams, strādā, tur sekojot savām labākajām tradīcijām, kas gadu gadiem izkopts. Ukrainas puse arī ārkārtīgi veiksmīgi un meistarīgi izplata daudz dažādas ziņojumus visdažādākajos kanālos. Un tie ir gan emocionāli, gan informatīvi piesātināti. Un, protams, arī to mērķis ir veidot viedokli un informēt cilvēkus. Šajā cīņā par prātiem, kā jūs teiktu, kurai pusē ir jaudīgāk ieroči? Nu, pirmkārt jau Ukrainai, jo taisnība viņa pusē. Un tas, lai ko mēs teiktu par propagandu un to spēju manipulēt ar informāciju, jo projām, manuprāt, tas ir pamatierocis, kurā pusē ir taisnība, kurā pusē ir fakti un kurā pusē ir nu, tā līdzpārdzīvojums. Vienlaicīgi jāatzīmē, ka Kremļa spēja kontrolēt Krievijas pašas tautas, nu, to domu gaitu un rīcību ir tiešām pārsteidzoši. Ja? Nu, tas mums jāatzīst, un jums taisnība. Tie propagandas kanāli tiešām joprojām turpina strādāt, kas ir interesanti pētījumi mūsējie parādījuši, ka tā līkme izdevumiem uz šiem te visiem propagandas kanāliem precīzi seko militāro izdevumu pieaugumam kara laikā. Un līdz ar to Kremlis to uzskata par savu ieroci. Ierocis labi strādā Krievijā. Ierocis sācis sliktāk strādāt, teiksim, Eiropā un Ziemeļamerikā, bet es teiktu, pēdējos mēnešus, nu jau vairāk, viņi sāk atpakaļ parādīties kā tādi spēlētāji arī Eiropas informācijas telpā. Ja mēs par pašu Eiropu savukārt vai NATO alians runājam, varbūt vārds ierocis tāds skaļš tiešām, bet jā, par strateģisko komunikāciju, kas ir tie uzlabojamie momenti, saiknes, kā jau minējām ievadā, dialogu stiprināt starp valsts pārvaldi, arī militārām un akadēmiskās privātās vidas. Nu, tā vide ir ārkārtīgi dinamiska, ja, un dažādas NATO valsts ir dažādā līmenī. Nu, teiksim, parasti indeksos, ko ne mēs taisam, cits domnīca tais, piemēram, Baltijas valsts tiek uzskatīts par diezgan spējīgām, jo ir nu, konstants apdraudējums no Krievijas puses propagandas jomā. Tad ir Anglija, bet ir vesela virkni valsts, kuras diezgan, nu, teiksim, tā maz investē šajās spējās un spējās aizsargāties šajā jomā. Līdz ar to tur liels darbs darāms. Otra lieta, tā joma jau nestāv uz vietas, tā ir dinamiska. Tehnoloģijas rada milzīgu efektu uz to. Nu, piemēram, šobrīd tas mākslīgā intelekta sprādziens, lielie valodas modeļi, nu, viņi mainīs visu, kas saistīts ar informācijas telpu, tā skaitā žurnālistika. Un atkal viena no jomām, kurā jāinvestē, jābūt pa priekš, jāprot izmantot tās tehnoloģijas vienlaicīgi, samazināt tos riskus, jo riski būs ļoti lieli. Un, nu, mēs nesam redzējām to video, kur Putins pasludina mobilizāciju. Tieši par to arī gribēju jums jautāt, jā, jo skaidrs, ka jaunās mākslīgā intelekta iespējas ir tik ārkārtīgi plašas un tā dēvēti deep fake, ja dziļie viltojumi, pavisam jaunā kvalitātē. Un vispār kā cilvēkam tādam parastam informācijas patērētājam tagad saprast, kur tad ir īstenība un kur ne, nu, man jāsaka, man bāl bez maz teikt, bet tagad cilvēks parastais patērētājs arī pats var radīt šādu deep fake, nedaudz iepazīstoties un apgūstot to mākslīgā intelekta tehnoloģiju, jo viņi tiešām tiek paliek ļoti demokrātiski. Nevajag vajag ārkārtīgi augstas zināšanas, ir iespējams ļoti viegli šo te radīt, salīdzinoši lēti. Līdz ar to mums jāsagatavojas tai videi, kurā šis ir iespējams, kvalitāte tikai pieaugs.
Nu, teiksim tā, kā mēs redzējām pats tas video, varbūt tur bija nianses, ko varēja uzlabot, bet balss, ja, un jebkurš cilvēks, kuram pietiekoši pieejam digitāli balss paraugi, nu, mēs visi trīs šeit tajā grupā esam, uzradīt mūsu, tā teikt, runu, nu, vairs nav tiešām nemaz nav grūti un diezgan viegli pieejam. Fotoattēlu, rakstiska valoda, tas viss ir pieejams, un tam ir gan pozitīvs, gan diezgan nopietnas negatīvs. Kā jūs tie ir, mēs šobrīd tikai runājam par to, ka nu, mums ir jāķeras tam klāt, un tas ir jāsaprot, ka tas ir potenciāli arī liels apdraudējums, vai tiešām kaut kādas rīcības jau arī sākas? Vai? Jo joprojām mēs domājam par to, ka nu, jāsāk darīt. Nu, saistībā ar konferenci vakar bija tāda paliela darba grupa, kas kārēja šo tēmu pārunāja. Šī tehnoloģiskā iespēja pavisam nesen, tas chatbots parādījās, sarunu robots parādījās tikai pagājušā gada decembrī. Un problēma ir, ka nu, valdības tipiski nedomā tik ātri un nespēja adaptēties. Nu, tas ir tipiski. Bet mēs, un tas ir tieši šādu konferenču, mūsu konferences uzdevums, mudināt, pagrūst nedaudz un reizēm varbūt paprovocēt. Nu, es nezinu, varbūt kādreiz uztaisīsim kādu jautru deepfake ar kaut ko, lai nu, cilvēki sāku saprast, cik tas ir vienkārši. Varbūt jāpalūdz mākslīgajiem intelektam kādas ierosinājumas, kā tikt ar to galā? Un ziniet, man ir aizdomas, vismaz angļu valodā, tās daži no ieteikumiem tiešām vērā ņemami. Jā, un kas jāliek aiz auss, ka visas puses var šādu rīku izmantot un iegūt līdzīgus ieteikumus. Vēl viena niansa, kurš veido un kādas vērtības iemāc šim mākslīgam intelektam. Ja? Un tā būs vēl viena cīņas joma. Viens, ko mēs redzam, tur tās rietumu kompānijas, bet nebūs tikai rietumu kompānijas, kas to radīs. Būs mākslīgi intelekti, kur viedoklis par cilvēku brīvību būs pilnīgi cits nekā